Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr ar karogiem un plakātiem rokās dziedot un valtot skarbus vārdus, vakar vakarā gandrīz visās Latvijas pilsētās un nomaļākās vietās novados notika atbalsta mītiņu Ukrainai. Iedzīvotāji pulcējās mūsu valsts brīvības un neatkarības simboliskās vietās, lai solidarizētos ar Ukrainu un nosodītu Putina brutālo politiku. Unguriņos Rūjienas pusē, vietā, kur pirms vairāk nekā 30 gadiem robežpunktā notika akcija Baltijas ceļš. Uz atbalsta mītiņu Ukrainai bija ieradušies gan Igaunijas, gan Latvijas iedzīvotāji. Putins ir apzināti atgriezis 1939. Gada realitāti, par kuru mēs šeit cīnījāmies. Mēs šeit pašā laukumiņā dedzinājām Hitlera un Staļina bildes un plakātus un teicām ne karam. Viņš mēģinājis to visu atgriezt. Bet es domāju, ka šī atgriešanās 39. Kara realitātē tas ir viņa gals. Savukārt Ogrē atbalsta akcijas dalībnieki pulcējās pie monumentālā karoga. Arī tagadējais karš ka man izraisa tā kā daudz emocijas. Trīzāk kaut kas tāds iekšējs, kaut kas dziļi ir, kas man liekas, kas man dod justies, ka tas nav pareizi. Daudzviet mītiņos piedalījās arī cilvēki, kuri nu pat ieradušies Latvijā no Ukrainas, kā arī iedzīvotāji, kuriem tur dzīvo draugi, radi un paziņas. Daudz cilvēku pasākumu apmeklēja arī Balvos. Tāpat mītiņos iedzīvotāji pulcējās arī Daugavpilī, Jēkabpilī un citviet. Es lūdzu katru dienu Dievam, lai nebūtu nekāda kara, lai būtu visi aizsargājami. Man ir daudz radinieki tur, un man ļoti gribas pie viņiem jau satikties. Tī puiši, tī cilvēki, kas sitās tagad Ukrainā, mēs visi ļoti labi zinām, ka nu jū spora ir atkarīga mūsu turpmāko viesturi un mūsu liktenis. Domājam, ka mēs tagad varam sēdēt savozuši rūku skuldos un domāt, ka to, ko realitātes šovā viss atsarisinosīs, niedorgi. Man pat nerodas tāds jautājums, jābūt vai nav jābūt. Ir tik daudz līdzību un ikdienā man ir dažādi tautību cilvēki nonāk un visiem pēc viena sāp. Un es vienkārši nāču šurp. Daudzi sastapties saka, tas ir jebkura pilsoņa pienākums izrādīt atbalstu, ziedot cik iespējams un nepalikt vienaldzīgiem. Mums mājās gan visas ziņas, mēs no rīta mostamies un uzreiz skrienam pie telefoniem un skatāmies, ir ieņemt Kijeva vai nav, tas ir galvenais, kā mums paiet diena. Krievi ir viena, mēs esam daudz, tā kā sadosimies rokās un cerēsim, ka mēs varam kaut ko mainīt. Līdztekus publiski veltītajiem labajiem vārdiem Ukrainas iedzīvotājiem, amatpersonām un armijai, iedzīvotāji šajos atbalsta mītiņos atminas arī Latvijas vēsturi, atmodas un barikāžu laiku. Gados visai jauni cilvēki atzīst, sen nebija izjutuši tādu kopības sajūtu. Santa Adamsone, Vidzemes televīzija.